Grāmatnīca Jānis Roze piedāvā. Aizraujošs kā detektīvs, tāds ir jaunākais Benedikta Velsa romāns Gandrīz ģeniāls. Neticams, bet patiesa stāsts par nabadzīgu un nesevišķi apdāvinātu jaunieti no treileru parka, kurš negaidot uzzina, ka viņa nekad neiepazītais tēvs ir ģēnijs. Kopā ar labāko draugu un meiteni viņš vecā Chevroletā dodas pāri visai Amerikai, lai meklētu savu tēvu un mainītu dzīvi uz labu.